Sāksim ar to, kā tevi sauc, jo varbūt tevi visi Jā. Nav redzējuši. Mani sauc Laura, un es esmu korporatīvo attiecību vadītājā uzņēmumā FIMA. Mēs esam sistēma integrātori. Ok, tā, sistēma integrātori, bet es zinu, ka medicīnā jums ir tāda štela kā tīrā sistēmas. Jā. Tas ir tas, ko es gribētu tev pajautāt, lai tu pastāsti. Jā. Ņemot vērā, ka šobrīd visas tehnoloģijas, kā mēs zinām, ļoti attīstās, un ne tikai tehnoloģijas kā elektroniskas lietas, tāpat arī medicīnā ir visādi eksperimenti ar dzīvām šūnām, un tas ir šie te eksperimenti vai kaut kāda apstrāde ir jāveic īpaši sagatavotās tīrās telpās, lai viss būtu droši gala lietotājam pacientam pēc tam. Un mūsu kā tehnoloģiju uzņēmuma, teiksim, pievienotā vērtība šai te nozarei ir tas, ka mēs mākam būvēt šīs tīrās telpas. Tas ir tā kā telpa telpā. Nu, parasti mans kolēģis stāstīs mazliet vēlāk, kas tas īsti ir un kā tas tiek mērīts, bet ja mēs iedomāsimies, ka ir vairāki līmeņi mājā, un ir ārdurvis, tad ir priekštelpa, tad ir dzīvojāmā istaba un ir seifs. Un seifam ir ne visiem piekļuve, un tur ir īpaši apstākļi. Tāpat mēs varētu analoģijās runāt, ka tīrā telpa ir tas seifs, kur nodarbojās ar specifiskām lietām, kur ir piekļuve tikai specifiskiem cilvēkiem, kas ir apmācīti tur darboties. Ko var darīt tajā tīrajā telpā tad? Tātad tīrās telpas... Kas vēl, Kas vēl raksturo to tīro telpu? Tad piekļuve skaidrs? Tā, tīro telpu raksturo tas, ka tu šajā telpā tiek kontrolēts gaiss, viņš tiek nemainīgs, temperatūra, mitrums, klimatiskie apstākļi. Nu, teiksim, ja vieniem būs svarīgi, tātad šīs tīrās telpas izmanto ne tikai medicīnā, bet arī citās nozarēs. Pieņemsim pārtikas ražošanā, kur jāsako līdzi ļoti produktu kvalitātei. Kāda noteikti, pieņemsim, rūkšanas procesi, un tad noteikti viņas var būt gan lielas, gan mazas šīs telpas. Tad tīrās telpas izmanto arī elektronikā, pieņemsim, lai kalibrētu kaut kādas iekārtas, ir jābūt noteiktiem kritērijiem. Tur nedrīkst būt, teiksim, spiediena vai vibrācijas kaut kādas. Un mēs nodrošinām šo telpu ar tādām īpašībām, kādas ir nepieciešams, lai gala produkts nemainītos vai būtu perfekts gala rezultātā. Pieņemsim interesanta lieta, kur vēl izmanto tīras telpas sākotnē, kā vienmēr atkal viss nāk no militāristiem. Un militāristi jau tajos laikos, kad attīstījās tehnoloģijas, saprata, ka ieroču kalibrēšanai ir nepieciešamas noteiktas telpas. Nu, to nevar darīt visur, lai tā kalibrācija notiek ļoti specifiks, precīza. Un tika sāka aizdomāties par to, ka ir jāizbūvē specifiskas telpas, kur to var darīt. Tāpat arī medicīnā. Un ko medicīnā dara šajās te telpās? Iepriekšējā lektori Violeta Fodina stāstīja par cilmas šūnām. Un mēs ļoti lepojamies, tas ir mūsu pirmais Latvijā projekts, kur mēs īstenojām pagājušā gada beigās un izveidojām šo te laboratoriju, kas atbilst GMP. Tātad, kur šie ārsti ir tiesīgi ļoti striktā uzraudzībā darboties, veikt visas šīs te procedūras, ko viņi veic šajās tīrajās telpās ar cilmas šūnām. Tātad, tas ir standartizēts kompleks, kurā tu vari veikt šīs te darbības, kad gala lietotājs ir droši, ka tur viss ir bijis tīrs, sterils un tās šūnas nav mainījušās. Par to, ko viņi dara, to atbild ārsti, mēs mākam uzbūvēt vēl. Pasaki, ko vēl FIMA piedāvā medicīnai? Tas var būt ļoti dažādi. Konkrēti, šīs ir tādas specifiskas nišas, jā. Un es domāju, ja mēs atgriežamies vispār pie medicīnas kā tādas, tad Latvijai ir liels potenciāls kā eksporta spēja šajās nišās, kur mums ir ārstiem, teiksim, medicīnā ir intelekts, bet ir nepieciešams arī šī tehnoloģijas. Tās tehnoloģijas ir sasaiste, ko mēs varam sniegt. Un gala rezultātā tas varbūt kā pievienotā vērtība arī kopējam teiksim, biznesa attīstībai Latvijā. Tas, ko mēs vēl varam sniegt kā FIMA,
nu, tas ir jebkas nepieciešamais arī ne tikai tīrās telpas, bet, nu, teiksim, drošības sistēmas, kas ir video novērošana, mm-hmm. piekļuvas kontrola, atkarībā no tā, kas ir nepieciešams ārstiem. Ja tu jautās man, vai tie ir kaut kādas specifiski gadžeti, vai aplikācijas, nē, tas nav mūsu biznes. Mēs vairāk skatāmies uz specifiskām sistēmām, kas ir sarežģītas, nišiskas, un kur nav tik ļoti liels pieprasījums, nu, nevis pieprasījums, bet piedāvājums tirgū. Mēs mm-hmm. nišā ejam. Tā, pasaka par medicīnu. Jums ir viens klients tagad skaidrs, ja, par to mēs paļinājām. Vai klientu skaita pieaugums ir vērojams? Ja mēs jau dzirdam visu laiku, tur medicīnas turisms, ja, klinikās, kur bišķīt varbūt nu, tādās labākās un privātās ļoti bieži ir citautieši. Mm-hmm. Ja, kā tas atsaucās uz jūsu biznesu, vai tas ir jūtams kaut kā? Es teiktu tā, ka tas potenciāls ir, bet vajag saprast, ka šie projekti nav nu, vienkārši. Viņi ilgs, tas dzīves cikls šādiem projektiem vismaz ir gads, sākot no, teiksim, ieceru varbūt, protams, vēl agrāk, ja, bet lai tu izstrādātu šos projektus, viņš ir ilgst gadu. Es teiktu tā, ka pieprasījums ir, un viņš aug atbilstoši medicīnas tendencijai un mūsu tirgumu. Tas, ko mēs novērojam, ka mums ir gan labs klimats, mm-hmm. gan zinoši speciālisti, un es domāju, ka vajadzētu valstī iesaistīties, kā piesaistīt vairāk investorus šādā sfērā. Bet mums šajā sfērā investori jau ir pārsvarā, viņam ir ārvalstu, te vietējā investīcija, jo tā visa aparatūra un tas aprīkojums, tas diezgan dārgi viss ir, tad arī attiecīgi. Jā, bet es domāju, ka, es teiktu tā, zeme mums ir, infrastruktūru mēs varam mm-hmm. sagādāt, nav problēmas, un tas, kad ir ārstu, arī potenciāls. Nu, domāju, firma medicīna. Nav tikai Latvijas uzņēmums. Nē, nav. Kā iet citur? Kā iet uz salīdzini? Es teiktu tā, ka mēs esam, nu, pirmkārt, mēs esam globāls uzņēmums, internacionāls. Mēs strādājam četrās valstīs, Latvijā, Lietuvā, Baltkrievijā un Polijā. Un mēs redzam, ka, pieņemsim, Lietuvā ir vairāki projekti saistībā ar medicīnu un šīm tīrajām telpām, jo tur tā aktivitāte un tas pieprasījums sākās no turienes mm-hmm. īstenībā, un mēs pārņēmām to pieredzi. Pirms mēs ieviesām, tā kā Latvijā, mēs daudz skatījāmies un braukājām gan pa Eiropu, gan pie tiem pašiem lietuviešiem, braucām, skatījāmies, kur tās nianses, kur tai izaicinājumi. Bet ja mēs skatāmies uz to potenciālu, es domāju, ka viņš vēl augs. Mm-hmm. Labi, es tad arī novēlu, lai viņš mums augtu, jo tas noteikti ir kaut kas, mums ir vajadzīgs. Paldies tev liels. Paldies. Tad gaidīsim jūsu speaker vēlāk. Jā. Es tev...